kamēr visi sēž un smējas par to, kas viņiem jauns ir noticis nedēļā, kad viņiem iešaujas kaut kas prātā, kaut kas pilnīgi traks un pat kā joks. Un tad citi pasaka, nē, vispār tā ir laba ideja, daram to. Tā rodas idejas. Un tad rodas sajūtas, un sajūtas pārstrā ir labas, jo tu esi izdarījis kaut ko jaunu, tu esi radījis jaunu ideju, un citi tevi ir atbalstījuši, un tad tevi ir sajūta, ka tu vari visu. Trakajiem pieder pasaule!